Šoreiz es gaidīju, ka būs adventure moči būs sabraukuši, bet ne atbrauc pa lielam. Nu, tie divi čaļi atbrauc vispār pēc tam kaut kad, viņus mēs neskaitām, atbrauc pa lielam 2 cilvēki. Tā kā adventure veči, kad neskaitās šoreiz. Mums šodien ir Robčiks. Robčiks arī ir pa lielam iesācējs, viņš brauc, cik tu, 6 reizes, īsāk sakot, iepriekš brauc ar Teneri, tagad brauc ar, kas tas mums ir, VXC 350. Kaut kādas 6-7 reizes ir brauc tikai. Un challenge priekš viņu mums ir, lai viņš pārlec pāri smagās mašīnas riepām, reku 2 riepas, bet nevis vienai pāri, bet mēs viņus noliksim garaniski, un viņam būs jāpārlec no pirmās pāri otrējai, īsāk sakot. Lai viņš no pirmās riepas pārlec pāri otrējai. Tā kā pāri vienai viņš var pārlekt. Pāri 2 skatīsimies. Dosim, cik tev mēģinājums dosim? 5? Davai 3 dosim, un tad skatīsimies. Ja tur būs tuvu, tad... Un balvu fonds atkal mums ir dvačuks. Mums ir dvačuks šoreiz, un mums vēl ir šādas tādas dāvaniņas no veikaliem. Tā kā ir ko pacensties. Tātad uzdevums ir tāds. No šitās riepas pārlikt pāri abām riepām. No šejienes atsperās un pārlido pāri nākamajai riepai. Es pat pa lielam varu pamēģināt, vai man pašam tas izdosies, jo Robčiks ir būtībā iesācējs, un priekš iesācēji tas ir, diezgan smags elements. Pamēģināšu pats, un tad jau. Izdarīt var, lekt pa lielam pats izvēlies, no kuras puses, var mēģināt uz abām pusēm. Ja. Labi. Mēģina raut vairāk purnu augšā. Jo tev purnu pamaz uzsita, a pakaļ uzsita stipri. Un tad man bija šitā lejā. Kā sajūta viņu uzsita. Pamēģina sajūgt, bišķi agresīvāk uzsita. Neblumē ģimeni, vislācīs skatu. Robčik, vēl 3 mēģināja. Vairāk gāzi. Agresīvāk sajūgt. Te mums ir tavs godīgi nopelnītais dvačuks pirmkārt. Un te mums ir no Interkāra, Intermoto dāvaniņa. Te ir kaut kāds paneļa tīrāmais. Lubrikants. Jā, tad ir Kepons Dakars Editions. Ir Dakars versijas piekariņš tāds pītais spočs. Un ir tāds multitūliņš vēl, tā kā vizītes kartes lieluma. Tāds tā kā zāģīts, nazīts iekšā un tāds krūts štelpa. Tā kā tas no Intermoto un vēl no Autofavorīta. Mums ir arī ļoti noderīga lieta. Ķēžeļa motoreks. Noteikti vajadzēs teikt, jo. Tā kā es domāju, kā reiz tev tas būs noderīgs. Tā kā Autofavorīts tev vēl... Ja nu gadījumā kādam ir vēlme piedalīties tādos konkursos, tie, kas grib iedot kaut kādas balviņas, ko mēs tādā veidā izspēlēsim, tā kā rakstiet man personīgi un kaut ko gan jau, kas sarunāsim. Tā kā visiem paldies un čau!